Jau vīlīši, kā jums iet šodien. Ko es atbraucu uz Nīderlandīti? Mēs dzīvojam te blakas. Te pērkam pa lēto visādas vēl būliņas. Ūdenīšas tu pāsies kaut ko garšīgi sirķišņu. Un, protams, zālīti uzpīpēt. Nē, joks. Melatonīna. Lai labāk guļās. Ot tā, šodien piekdiena ir. Jūs ziniet, ka es piekdienās nestrādāju. Un gribēju ierakstīt vidiku jums par kā apšikarē, kā jāuzmanās, ka jūs Vācijā vēl auto pērkat. Kādā veidā viņu čakarēt. Lūdās, es braukšu mājās. Man braukt kādas minūtes 30-40. Un ierakstīšu jums vidiku. Ko, mīlīši, šito normāli visu, šito baigi grāsums. Tāds milzīgs, bet man es tā gurus gandrīz vai brauc, tāpēc, ka nežēlīgi sāk ugru. Plnēs notīrīšu rokas. Šitie visi nīderlandieši indīgie. Visādi čučmeki te brauc pie viņiem, labāk vajag patīrīties. Nu ko, gribēju izstāstīt, es skatos tādu jūri, šito jūri es skatos. Jo redzi, šādi te riepsi. Miskas te šādas te riepas var atrast, viņas izstāst pilnībā vēl labi. Un 90% Latvijas braucē arī ar tādām riepām brauc pa ziemu, jo tā ir lētāk. Viņš nopratis jauno bembīti savu, jaunu vāģi. Nu, ne jaunu lietot, bet tāds normāls vāģis. Apsveicu viņu ar labu iepirkšanos. Un es sapratu, ka Latvijā diezgan vēl tā aktuāla tēma ir pa tiem mašīnām, pa vāģiem visiem vēl interesē. Jo pie mums jaunieši, pie mums jaunatni vairāk tā mazāk tā interesējas par to visu. Visi tie zaļie palikuši apstulbuši ar to zaļumu galīgi. Jo manos laikos jau bija jau vienreiz tādā svētlē, man jāatvainojas, man tā jāsaka, apisiens! Jau bija, ka bija šitās ozona kaut kādi caurumi, tur ozona caurumi. Tagad jaunā moda ir, ka visi mēs mirstam nost, planēta sakarst. Un tagad visi tie trakie zaļie, visi tā Greta Thunberg ar visiem tiem, viņi ir tagad pārsēdušies uz visādiem samakatiem. Nu, uz visādu tādu sūdu. Tā, kā man te jābrauc ārā? Uz visādām tādām sūdiem viņi ir pārsēdušies tie jaunieši brauc, un viņiem tās mašīnas neinteresē. Bet latviecīgi saprot, tā ir. Labi! Īsāk. Šeit Uitrit, šeit Ausgang, Ausfahrt. Tā jārā te to biletīt ir, vai ne? Vēl lecmodīgā sistēma laikam. Ir jādod to biletīt, vai ne? Nē, nav. Es viņu izmetīšu ārā. Ja priekš kam tas tūlēts papīrs? Tā. Tā. Melnā. Stāv palaidīsim melnā laimīgas visu maidu ar saviem baltiem zobiņiem. Mēs nav melnā mātītve. Mīlīši, es lūdzu, rakstiet man kaut kāds. Es esmu jauniņais latviešu YouTube. Lūdzu, palīdziet man, pa kādām tēmām jums interesē. Lūdzu, sakiet man. Tie, kas jau ilgāk YouTube, es zinu, ka jūs man skatāties, kuriem jau 1000 abonentu ir ar subscriberu. Heit ar vairāk kādiem, lūdzu, pasakiet, man iesakiet kaut ko, kas ir interesanti. Jo es pavanīju, ka diezgan tāds flegmatisks ir latviešu YouTube's. Laikus liekat arī, lūdzu, uzmalciet man laiku uzreiz. Laikus liek, bet neko komentāros nerakst. Ja? Bet vienīgais, ko es varu pateikt, 100 punkti, ļoti maz heiteru ir. Maz heiteru, tas ir, es esmu nežēlīgi gandarīts, jo man apnikuši heiterīši. Tad es esmu šausmīgi laimīgs. Nu labi, man īsāk sakot, vajag ķerties pie tās tur tēmas mūsu. Lai es padaršu savu. Un nav fanta viņam. Budelīte nav jānodod viņam. Miskas te izmet un visi. Ich kauf mein Kohle un bezahl kein Pfand. Holland ist die geilste Stadt der Welt. Labi, mīlīši, tā.
Pautokroči, jūs ziniet, ka nenormāla perikupa šeit Vācijā arī tāpat kā Latvijā, Rumbulā, Rīgā, visi nenormāli čakarē, šausmīgi čakarē šeit pie mums. Un es vienkārši neesmu kāds perikups, es ar to nenodarbojos, es esmu parastais cilvēks, varbūt kā jūs arī, bet es pērku mašīnas, jo man jābrauc ir. Un tad viņi man visu laiku cenšas manus kaut kā apčakarēt, visu laiku tā čakarēšana notiek. Es izstāstīšu kādā veidā. Šeit Vācijā, ja es pērku mašīnu, piemēram, no privātā, ja es paņemu, ja, tad es paņēmu un visu, es pērku kaķi maisā. Es nezinu, laba tā mašīna, ne, varbūt kārpa paldos vai vēl kaut kas. Bet ja es pērku no kaut kāda salona vai no firmas šeit, tad Vācijā ir obligāti ein jārgi vērlaistu. Ain jārgi vērlēsim, tad vienu gadu garantīvu uzreiz ir, iedomājieties, vienalga, ko tu nopērts Vācijā, no veikala kaut kādas tupeles, nezinu, ko tu pērts, visam ir vienu gadu garantīvu, un arī mašīnām, auto arī. Un, protams, ka tiem periklubiem tas ir šausmīgi, neizdvīgi, iedomājieties, tā, mums kur jābrauc, mums pa labi. Jo, ja mašīna ir kaut kas saplīst, viņiem tas jādara, agrāk bija kāds likums. Ja pirmo pusgadu kaut kas noplīst tai mašīnai, ja, tad viņiem jātais ir tā mašīna, viņiem ir jātais tam perikupam, tam veikalam vai kur tu nopirkt tam autoplacam. Un ja tu, piemēram, ja viņi domā, ka tu pats esi vainīgs, ja, ka viņi nav vainīgi, ne jau dēļ viņiem tas notika, bet, piemēram, es slikti braucu, tad viņiem tas jāpierād bija. Un pēc tam otro pusi gada, otro 6 mēnešu tajā gada laikā, tad man būtu jāpierāda, ka viņi ir. Ka viņi ir vainīgi, ka dēļ viņu vainas mašīnas aplīst. Bet šobrīd, tagad, nu, kaut kāda 18. Gada vai no 19. To noņēma nost, vairāk nekas nav jāpierāda. Viss, viens gads ir garantija, ja? Un kādā veidā viņi izvairās uz šitiem te uz lohiem, es atvainojos, kā viņi dara. Viņi konkrēti čakarē, viņi ir izdomājuši tādas apčakarēšanas garantijas. Viņi tev cenšās pārdot tādas grāmatiņas, kur tur garantija, ain jārgarantīt. Uz to visu, un kad tu pērts mašīnu, viņi tev uzreiz saka, davoj lūdzu, es tev piedāvoju, boj glavu, pa 300 eirīšiem. Es jau vainojos, būs gada taisīšu to siksni drusku tā, lai man vieglāk ir. Un viņi davoju, es tev pa 300 eirīšiem, es pirku Opelīti tādu insigniju, ja? Tas bija kaut kāds 18. 17. Gadā, un viņi man, davoju visu. Mēs tev pa 300 eirīšiem garantiju dodam, ja? Un kad tu paņem to garantiju, tad viņi saka, ka tu viņu nopars, un viņi saka, griežies tur, ja tev mašīnas aplīstas vai vēl kaut kas. Griežies tad tur pie viņa, tev garantija tev jāgriežas. Un es jau to zinu. Un es viņam saku, ne, man nevajag to garantiju, paldies, man nevajag, neinteresē. Viņš tā, nu labi, es tev šodien atlaidītu uztaisīšu baigi labo pa 150, pa pusi, 50% rabat. Es tev taisu. Es saku, nein, danke schön, ich brauche es nicht. Viņš saka, paga, šodien 4. Maijs, Jūri, tad tu ir dzimšanas dienā. Es tieši uz dzimšanas dienu savējā pirkavam mašīnu. Viņš saka, nu tad viss, jēēē, es gudrs un gribu atstāk, viss, davai, ņem, lūdzu tev. Pavelti šitā garantija tev tagad būs. Es tev dodu viņu, saprot. Es viņu saku, man nevajag pavelties, ko tu man visu laiku piepisies. Es atvainos. Es saku, es žinu, ka ir gewährleistung. Šis uzreiz kaut ko ar savu korišu turku, kaut ko hrb. Tad viņš parunā, jā, bet tu saproti, ka, piemēram, ja tur saplīst, man sāk mācīt, tad tas nav gewährleistungs fail, ģipa, ja tur ir to, šito. Es saku, garoši, blēd, nepis man bobi, tu man tirgo to mašīnu vai ne? Un tad viņš tā, nu labi, visi notirgos, ja, es nenopirku, bet man viņa nebija nekas saplīstus, viņa tiešām šausmīgi laba bija tas. Opel un Signe, es pērku mašīnu vienmēr un pēc tam braucu. Man tāda sēma ir, es tā kā vecais ebrais, esmu savā galvā sarētinājis, ka es pērku mašīnu, braucu ar viņu 2 gadu un tad tirgoju nost. Un pērku kaut kur tā kaut kādi 60-70 tūkstoši kilometru. Piemēram, šito tauro, es biju paņēmis, bija 120 viņam, tagad ir 200 tūkstoši, ja, nobraukums. Jo es vairāk drusku braucu ar viņu, es biju gan tur Spānijā, Latvijā vairākas reizes uz Spānijā un visur Itālijā un Šveicē, visur uz baigi tā. Pa tiem autobāniem viņi novizināja. Jo es esmu saskaitījis, cik man vajag ieguldīt mašīnā, es skaitu visus tos skaitus, cik man jāiegulda mašīnā, piemēram, tur riepas, nu labi, tās dilstošās daļas, tas ir tā vienalga. Bet tik un tā, kādi tur remonti, to, šo, un pēc tam pas mašīnas krītums cena, jo nežēlīgi krīt lejā iet, saprot. Un tad es izskaitu, cik tas beigās man pa 2 gadiem, cik man tā mašīna izmaksā. Un tad es šitā skatos, piemēram, kaut kādu Opelīt tādu insignē, jo man ir viena alga, ja es neesmu tur, Opel suta vātru, nebrauc. Viņš īstenībā Opelī nežēlīgi labi mašīna, šausmīgi ekonomiski lēti viņi ir, ja.
dīzelīšu. No, nu, pie mums jau nerūsē, jo es vienmēr es braucu iekšā katru nedēļu vienreiz, vai nu, ja es braucu kaut kur tad es iebu, vai ziemā, piemēram, ka mums to sāli nekais, bet tos reagents, es iebraucu iekšā vienmēr un visu izmazgāju ap, no apakšas arī to mašīnu, un tad, nu, iekonservēju viņu visu laiku, lai viņa nerūsē, es skatos to. Jo es man ne Opeļa, man nekas nerūsē, man visu diezgan ļoti tīri un glīti un labi. Un Hadena vispār nav jāmaina. Šeit Vācijā es nekad vēl neesmu kaut ko Hadenē tur mainījis, vispār nekāda tāda lieta nav. Tātad, tādā veidā, ka roči viņi tur čakarē, ja? Nu, un es esmu tā izskaitļojis. Ja, piemēram, vēl es ko gribu pateikt salīdzinājumam, piemēram, iPhones un Samsungs. Tas ir dārgāks, ja? Es esmu pārgājis uz iPhone'iem, tagad man tur bieži tās pulkstenis, man bijis, viņi pazaudēja Latvijā karčikā pēc saunas, skrienu iekšā, pulks ieņurkoju un pazudumu. Mans mīļais, es pārgāju uz iPhone, ja? Un piemēram, kas ir lētāks, kas ir dārgāks? Un daudzi saka, oi, nē, Samsungs ir lētāks un kamera tik un tā laba, tur visi kārtībā, jā. Bet īstenībā iPhones ir lētāks, jo skaties, ja piemēram, man bija tas Note visu laiku, Samsung Note man bija. Un es viņu nopērku, viņš maksā kaut 1000 vai 1200 eirīšu. Pēc tam paiet laiks 2 gadi, es viņu gribu pārdot, un viņš maksā 3 sotaki tikai. Un man es pārdodu viņu pa 300, un tagad nopērk jaunu, saprotu, un man tā atšķirība, cik man ir. iPhones pēc 2 gadu, viņš tik un vēl 8 sotaki maksā, viņš vēl tik un tā dārgs ļoti ir, un līdz ar to viņš ir lētāks. Saprotiet, un tur tā lieta, un tāpatās arī ar mašīnām jāskatās to visu izdevīgāko to cenniku. Dažas, piemēram, es biju paņēmis uz Līzi, paņēmis biju BMW 5, tāda Jāris Vāgn, viena gada tāda auto. Un bija arī ļoti izdevīgi, jo man vajadzēja maksāt tikai 5 sotiki eiro mēnesī. 5 sotiks es maksāju un visu. Pa lēto man bija. Nu, ot. Labi, tātad virzamies tālāk. Kāda vēl ir čakarēšana? Piemēram, kad es šito toragi pirku, manē es atbraucu klāt, es piebraucu pie šitiem te, piebraucu, nu, pie tā tur, pie tā perekupa. Un es paskatījos arī mobila D, kur es pērku, es skatos, cik zvaigznītes un tā, kādas viņām atsauksmes. Ir tādas, vai arī skatīties, ir tāda, ka viņi paši sev tās atsauksmes raksta. Bet tur var redzēt, tad, ja viņi vienu un tā pati kaut ko raksta, vai kaut ko īsi, vai tur tā kaut kā, tad es varu tā apmēram redzēt, kāda ir fake un kāda ir īstie. Un viņam tur nežēlīgi labi ir, ja? Bija visi tie apraksti, tur visi, tie visi priecīgi bija. Es atbraucu pie viņiem, saku, davai, visi es gribu šito pirkšu, visi tur normāli, visi tur galā, sarunāju, davai, gatavs, es pa 20 štukām es viņu ņēmu. Nu, vot, tā, man šeit pa labi jābrauc, jā. Nu, vot. Un visi, es viņiem saku, sagatavo man, izēja tehnisko skati, visi to servisu apkopi man uztaisa, ķībai, sarunāju, nē, es viņu neteicīju apkopi, jo tur vēl diezgan ilgi vēl bija. Nu, un visi es braucu savāk. Viņš tur visu uzlika, riepiņas man tur uzlika, ķipa tur sāli, visi sabāzi. Es braucu pie viņa parakstīt jau to līgumu, un viņš arī raksta to līgumu, viņš saka, nu, ot, visi ņem savāc, un tur kaut kādu privāto personu man ieraksta, ķipa es nav privātā pērka. Es saku, kas tu galīgi apstulbis, nu, kāda privātā. Viņš saka, nē, tā vienkārši mašīna nav un mūsu, mēs viņu netirgojam, viņa ir uz, viņa vienkārši, ķipa, viens džekcija tā ir atbrauc un atstājis mums šito mašīnu savāc, un mēs viņu vārdā viņu tirgojam. Dabrot, uzreiz. Apisiens atkal, atvainojiet lūdzu, apisiens, konkrēts apisiens, visa dzīve mūsu ir apisiens, ja, nu, un es domāju, nu labi, skaidrs, ok, es saku, nu viss, tad nē, tad viss, nu ko, es viņam neesmu naudu pārskaitījis, arī skatāties, neko nevajag skaitīt naudu, nevajag arī neko tur iemest 100 eirīšu, 200 eirīšu, nē, jo ja tev nesanāk viņu nopirkt, nu nesanāk, negribēju, nebūs tad arī problēmas, Dievs tev būs pasargājis, saprot, neko nevajag iemaksāt. Bet viņš bija pie Stuttgartas, tur man baigo gabalu bija jābraut, es domāju, nu labi, pa vienalga, uz bākas tur ieliešu, pa vēlties atbraucu, nu nekāds. Viņš, nu, nē, mēs nevaram, viņš tā, viss, mēs nevaram, nē, nu kādīgi, mēs taču nevaram taisa. Nu labi, viss, tad davai, čau, viss, es iekāpu iekšā mašīnā, savā BMW man tas bija. Viss, viņš tā, nu labi, tā tad man saka, es iekāpu iekšā BMW, braucu projām, viss, es tikko aizbraucu, es pagriezienu, viņš man zvana. Labi, labi, brauc atpakaļ, šitā tevi viņš gribēja, saprotu, viņš līdz pēdējam tev spiedī. Jo grib apčikarēt, jo viņš baidās, ka tur kaut kāds būs. Nu, vod, tāda ir apčikarēšana, ka viņi tie perekupi, viņi saka, nē, tā nav mūsu mašīna, mēs tur neko nevaram izdarīt. Un ir sevišķi, piemēram, no Latvijas atbrauc uz šajien uz Vāciju, viņš jau nav muļķis, viņš saprot, ka tu tādu gabalu esi braucis uz šajien. Viņš jau zina, ka viņš ar teviem var darīt, ko viņš grib. Tāpēc nekad nedrīkst teikt, es braucu no Latvijas. Lūdzu, pietur man to mašīnu, šitā nenotiek, jums vajag, ja jūs gribat šeit uz Vāciju braukt, lūdzu mašīnas pirkt, vai nu tas jau ir pazīstamais jums kaut kāds.
kaut kāds jau pazīstamais jums žēks, no kuru jūs visu laiku tos mašīnas tur pērcēt vai vēl kaut kā, tad jā. Bet ja tu tā nedrīkst darīt, jums jāatbrauc ir uz Vāciju un tad no tajā vietā jāmeklē, kur tās tačkas ir. Kur viņas ir, nu, tās mašīnas, kur tie jāmeklē uz vietas jau ir, tad jābrauc. Un nedrīkst teikt, ka jūs no Latvijas esat. Tāda apčekarēšana ir. Tātad nākošais apisiens, kāds vēl ir, tu atbrauc tur autohaus, piemēram, tur Wagner, ja? Atbrauc autohaus Wagner. Tu pērc mašīnu un iekšā viņš zīmodziņu tev liek autohaus kaut kāds pilnīgi cits nosaukums. Saprot, viņš tā arī dara, šitā čakarē. Tātad tu nopērc no viņa mašīnu. Pēc tam viņš tev uztais līgumu, visu viņš tur raksta, iekšā uzliek zīmogu, tur vispār kāda cita firma, un ja to mašīnas aplīst, tu atbrauc pie viņa atpakaļ, un kas tur ir, viņš pateiks, pag, šitā nav mūsu mašīna, brauciet tur uz kaut kādu, tur vispār dzīvot līdz kaut kādu paskastītas firma, tur viņi ir, saprot, un viss, tādā veidā viņi tev arī čakarē. Tāpēc jāskatās, kādi jūs esat GmbH, ja jūs ieiet, piemēram, mājaslapā, piemēram, mobile.de, un tur, kur viņi tirgo tās mašīnas, tur ir obligāti jābūt tam impresumam. Šeit pēc likuma obligāti tas impresums ir jābūt. Un tajā impresumā uzspiediet, un tad jūs redzat tās firmas nosaukumu. Kad jūs pērkat līgumā, jābūt arī tieši tai pašai firmai. Obligāti nedrīkst būt apčikarētam, nedrīkst būt tam apisienam, nevar uzrauties. Tādā veidā tas ir, tādā veidā vēl viens tāda apčikarēšana notiek. Un vēl kas viņi ko, kādā veidā, ko viņi tur dara, mentri man pakar nebrauc. Ja mēs esam šeit uz robežu, zin kā visi brauc uz to Nīderlandu, pērk to zālīti. Bet priekš kā viņi pie zālīti pērk Nīderlandē, ka pie mums Vācija arī visi to paši var nopirkt. Nu, tu brauc pāri robežai, mentri šņorē tev ciet, štopē uzreiz vajag pačurā tajā testiņā iekšā, un ja to atrod zālīti, tev kriminālu lietu. Vai ja to arī šmonu uztais mašīnā, tev arī kriminālu lietu visi Vācijā. Nu, nākošā gada pie mums arī vajadzēs, nu, Vācijā būs, varēs tirgot arī. Tev coffee shopi būs kā Nīderlandē pie mums. Tādā veidā. Nu, vot, un kas vēl ar mašīnām uzreiz, ja tur ir rakstīts, piemēram, jūs skatāties mobile.de vai tur eBay, Kleinanzeigen vēl ir, tur vēl kaut kur, ja skatāties, ja? Ja tur ir rakstīts, iekšā ierakstīts, ka tas ir no eksporta, ja? No eksporta, tikai uz eksportu viņi tirgo, tad ir jāskatās, ka tas mašīna būs sačakarēta. Sim punkti, tur kaut kas ir saplēsts, jo viņi tad nevar notirgot šeit Vācijā. Jo tik un tā, ja viņi varētu šeit Vācijā notirgot, ja, tad viņi labāk šeit Vācijā tirgo, viņiem negrib uz eksportu tirgot, ja, viņi labāk šeit notirgo pa labāku cenu, jo, piemēram, tur arī kaut kāda šaize tur ir, ja, bet viņiem jau visiem tiem perikupiem ir savi autoservisi, tad viņš vienkārši satais to mašīnu tirgo šeit Vācijā. Tikai tad, ja viņam nav izdevīgi šeit Vācijā tirgot, vairāk, viņam nav izdevīgi viņu reparēt, ja, jo viņš tik un tā neizvilks no viņa naudu, tad viņš liek iekšā no eksporta. Viņš vēl, nu, vācieši visi to zina, un viņi vairāk to nezvana un tur neper to mašīnu. Bet tādā veidā viņi dara. Tāpēc, ja tur ir rakstīts no eksporta, viss tur ir sačakarēts vācis 100%. Tālāk vēl kāda lieta ir, ja? Un galvenais, viņiem nedrīkst sūtīt naudu, nesūtiet viņiem piķi nekādu, nevienu centu tiem nedodietiem. Nav, saprot, brauc, atbrauc, paskatījies, patīk, davai sāk runāt, jau nedrīkst arī uzreiz, vas es lietas ne prājas. Kāda ir pēdējā cena? Nedrīkst tā, neveik tā rakstīt. Tur jākaulē, viņš ir uz vietas ir, ja? Un tu liekas, es iztāstīšu tieši par to kaulēšanu. Un nekādu naudu, ja jūs sakat viņam pazvanāt, au, čau, es no Vācijas braucu, davai, tu pietur man to mašīnu, es to 3 sotekas tur iemakšāšu vai 500 eirīšu tur, un es būšu rītdien. Visi, tu esi uz āķi viņiem. Tu esi viņiem uz āķi, saproti, jo šausmīgi bieži ir, kad vienkārši uz bildes vienu mašīnu atbrauc, tur vispār fufels sačakarēts. Saproti, tāpēc visu tu esi uz āķi un naudu atpakaļ tu nevarēsi dabūt, jo tu viņam neko nevari izdarīt, ko tu ar viņu ar nāzi iesi, kausies, tā menti atbrauc sašanogā. Saproti, tu nedabūsi to naudu atpakaļ, viņš tev nedos, viņš teikt, nē, viss tu pats vainīgs esi, saproti. Vai tu tajā, kamēr tu brauksi, piemēram, viņš noņems āķis, noskrovēs, uzliks vecas riepas mašīnā un vēl kaut ko sadarīs, kamēr tu brauksi. Kamēr, ja tu esi iemaksājis, tad tu esi uz āķi. Obligāti ļoti uzmanīgi jāstrādā. Un nākošais pēdējais, ko es tādu zinu no visām šitām lietām, kā tev ir jākaulējās. Saprot, tev nav jāsaka, ka tu esi no Latvijas. Tev nav tas jāsaka. Tev jāsaka, ka tu esi no Vācijas. Šeit patās, ja tu dzīvo, tu atbrauc skatīties mašīnu, tu interesējies, tu viņu gribi pirkt. Tur kāda šaizis mašīnai, ko un kā, viss, ka tu visu, nu, pilnīgi tu pērci šeit. Gewährleistung, saki, tā ir nevis garantija. Ja tu viņa pateiks garantija, tad viņš domā, aha, ārzemnieks, nezinu, jo viņu nesaucās garantija, bet gan Gewährleistung.
Nu, un ja tu saki gvierlaistums ir tajai mašīnai, viss ir, jā, viņš pateiks, jā, jā, viss kārtībā, mēs dodam gvierlaistums, viss, ja viss normāli, tad ir, tad tu viņam saki, pašās beigās tikai saki, davai tad man cenu kaulējam nost, saproti? Un tad kaulē sāc cenu kaulē, tur štuka ļoka var paņemt, ja viņi tur rakstā 8000, piemēram, 700 tur cikta, tas nozīmē, ka tas ir 8 štukas, tos 700 uzreiz aizlido, ja? Pat var vēl štuku viņam paprasīt, lai viņš nokaulē nost. Tad tu viņam kaulē, nē, es negribu mašīnu, ir labi, viņš tur čakarē, tu viņi tur spied, nokaulē viņam to cenu, saproti, nokaulē viņam to cenu. Un viņš tā, nu labi, davai visu tur pastoņam štukām. Un kad tu esi nokaulējis ar viņu, ok, paspiedz roku, tipa, davai visu super, tad tu viņam saki, bet es ņemu to mašīnu uz eksporta. Un tas nozīmē, ka viņam vēl 19% PVN tev jāņem nost atkal vēl viens uzreiz. Iedomājies, ja tu no 10 štukām 19%, tas ir štuka 9. Saproti, un vēl tu viņam, jā, tu tā nokaulēji un vēl to NDS, kurš PVN to paņem nost tā augšu. Mierviedši to, jā. Saproti, vot tādā veidā viņas ir jākaulē, tikai tādā veidā. Nu arī, piemēram, arī, ja jums ir kaut kādi draugi vai paziņas šeit Vācijā, un ja jūs gribat, lai jums ir garantija, jūs nesat droši, tad paprasiet, lai kāds vācietis nopērk to mašīnu, vienkārši draugam, pasaka, davai es tev ierakstīšu te līgumā mašīnas, ka tu esi tiepai viņa pērk. Saproti, ja tur kā mēs kā tirgojam, šeit jau tāda interesanta lieta. Mums jau ir tāds cūlās un staļa 1 un cūlās un staļa 2, piemēram, tie dokumenti, ko es līdzi ņemu, tā kā Latvijā, tikai viņi tāds papīrīs mums zaļais ir. Es braucu to mašīnu, jā, un visu, es rādu mentēm un visu, un bet tam ir tas lielais tāds papīrs. Un kam ir tas papīrīts, tas lielais, jā, tam tā mašīna arī piedara. Es, piemēram, ja no jokuda cilvēka varu paņemt mašīnu, varu paņemt to dokumentu, to mašīnu un iet uz sevim pārakstīt. Man nevajag to cilvēku līdz. Tad tā kā vecajos laikos vienkārši ne līguma, neko, es attāku ar to papīru un saku, ekus, šis man papīrs ir, lūdzu pārakstiet mašīnu uz mani. Un viņi vienkārši pārakstas. Tādā veidā tas Vācijā notiek, saprot. Un tāpēc jūs varat tajā pirkuma līgumā, jūs varat ierakstīt savu draugu no Vācijas kaut kādu ierakstīt, kā viņš ir kā pērk jūsu vietā. Un pēc tam vienkārši tālāk viņš jums pārdod uzrakstu pārdošanas līgumu un jūs jau pārkārtojat mašīnu uz sevi un braucat uz Latviju. Un ja tā mašīna saplīst, ja viņai kaut kāds nopietns bojājums, kārbe aizlido vai vēl kaut kas, tad jūs varat uz Vāciju viņu atpakaļ uz treidu uzlikt, aizvest viņu uz Vāciju, lai viņš šeit sataisīs. Un viņš tā firma sataisīs, jo jums ir tā garantība. Uz tādā veidā es domāju, es nezinu, es neesmu nekāds perikuts, es neesmu speciālists, vienkārši es tā domāju, ka es tādā veidā darīju. Es tādā veidā darīt. Vot tā, man mīlīši. Ko es vēl gribas beigās, gribas obligāti ielieciet laikus. Rakstiet, ko jūs gribat, lai es jums ierakstu. Varbūt paštiem vāģiem kaut ko vēl, kaut ko rakstiet komentāros, ko jūs gribat, kādu info, lai es jums sniedzu pa Vāciju. Vai vispār kaut kādu vidi, kas jums ierakstu, kādu interesantu. Jo, man mīlīši. Paldies, ka skatījies, mani. Paraksties uz kanālu. Uzliec laiku un čau, atā un sveiciens no Vācijas. Čau! Ir mani redzēt, ir mani!